Laba Diena, I hope that is correct, 20 years NATO air policing, I think that's a really strong signal, and especially in the times we live right now, it is very important to achieve this 20 years. It shows that we are stronger together in NATO. And for the first time, the German Air Force did air policing here in Latvia. That was quite a new experience for us. We were here 9 months with the fighter wing 74. We flew more than 1,000 hours, and overall we had about 400 scrambles. So if you count that for 9 months, so on average, every day, we were visible in the skies over the Baltics. And about 50 Alfka scrambles to intercept Russian aircraft. And I want to thank our host. I want to thank the people from Latvia. I want to thank the Air Force, the Latvian Air Force. And I hope I get this right. Lils Paldies Latvijai. Thanks. Vāciešiem pametot lielvārdas aviācijas bāzi, nekas no drošības viedokļa, no rēģēšanas viedokļa, no Baltijas gaisa patrulēšanas viedokļa nemainās, jo tieši līdz šim šo veica no Lielvārdas un iepriekš arī no Amari un no Šauļu bāzēm, arī šie kaujas uzdevumi no kaujas iznīcinātāju puses tiks veikti pēc līdzinājām prasībām un kaujas gatavības. Tad, ja kaujas gatavība noteikti pēc NATO prasībām, tad tā ir arī turpināsies arī no, Amaru bāzes, kur šie gaisa kuģi atgriezīsies. Tāpēc no drošības viedokļa, no rēģēšanas viedokļa, no kaujas uzdevumu un gaisa operāciju viedokļa, no pilnīgi nekas nemainīsies. Bruņotu lidmašīnu apkalpošana, tur ir savas procedūras, savas prasības, kuras ir daudz augstākas, un noteikti šīs iemaņas mums nāca ļoti, ļoti vērtīgi plusā. Tāpat arī daudz citas iemaņas, kas saistīts ar aeronavigācijas nodrošināšanu, ar meteoroloģisko dienestu, ar gaisa dispečeriem, kas atrodas lidlauka tornī. Tādā veidā šie lidojumi un šīs aktivitātes visos servisos, kas iesaistīti lidlaukā, mums deva ļoti, ļoti vērtīgu pieredzi.